Šis ir projekts mīnus, es uzreiz ķeršos pie lietas. Cilvēki, kam ir praktiska pieredze taisot tetovējumus mājas apstākļos vai studijas apstākļos, lūdzu, atsūtiet man lūdzu īsi un kodolīgi, kā to izdarīt viss ātrāk un vienkāršāk. Man ir lodīšu pildspalvas, man ir asi priekšmeti. Twitterī nav jēgas rakstīt, Facebookā nav jēgas rakstīt, es pats netiek klāt šobrīd tiem kontiem, tur ir cits cilvēks pie turienes, sūtiet man lūdzu pat aizno zēpastu, es viens pats tieku pie viņa klāt, tā kā es gaidu lūdzu sakarīgas vēstules, lūdzu sūtiet cilvēki, es saņemu visu kaut kādas muļķības no jums, sūtiet man lūdzu to, ko es palūdzu, tas ir diezgan nozīmīgi, kāpēc tas kļūs nedaudz skaidrāks pirmdien. Projekts mīnus. Šis ir projekts mīnus. Es esmu atkal taisījis šodien bītus. Un šīs dienas bīts saucas PKI noslēpums. Tas ir tāds diezgan neliels pārbaudījums, mēģinājums 80. Gadu tādu tipisku pop ierakstu pārvēst par hip-hop beatu, lūkā tas ir izdevies, es ceru, ka jums patīk, pērciet manus beatus, atbalstiet mani, informāciju, kā atbalstīt mani šajā projektā, jūs atradīsiet nedaudz zemāk SoundCloudā pie šī sērijas apraksta līdz nākamajai reizei, un mēs esam oficiāli tikuši pusē, paldies visiem, kas seko līdzi un izdzīvo šo visu kopā ar mani, un pārdzīvo kopā ar mani, mēs kopā smējamies un raudam, šis projekts mīnus.